Nu, apsveic tevi ar balvām, nu ko, jaunā gada apņemšanās, jauns plauktiņš jātais mājās. Nu jā, nu, tās uzzināju par tituliem, ko mēs gan es, gan kopā ar Sašu esam sasnieguši šogad. Jā, liels prieks, kad esam novērtēti un nevēlt esam tur, kur mēs esam tagad. Pa kuru no visām tām balviņām ir lielākais prieks? Es nezinu, pa visām. Tik daudz, ka tagad vai grūti. Cerība jau bija uz kādu vienu, bet nu, tā kā bišķiņu vairāk, tā grūti izcelt kādu. Teiksim tā, uzbrucējis, tas varētu būt tas, kam es piekrītu pa pārējiem, tad tur lai, kas balsoja, tie lai tur spriežu.